Ape on üks väiksemaid Läti linnu. Siin elab umbes 2000 inimest. Linn asub 2 kilomeetrit Eesti piirist. Eestlased kutsusid seda muistsel ajal Hopaks, lätlased Opaks. Nimetus pärineb Ape esimese mõisniku perenimest. Ape kesklinnas tutvume Paulaga. Ta õpib Ape keskkoolis 11. klassis. Tema unistus on saada ehitusinseneriks. Paula nõustub meeleldi tulema meiega lühikesele reisile mööda jalgrattamarsruuti, millel on antud nimeks Lat Est, sest see kulgeb nii Läti kui ka Eesti territooriumi. All of this region we call Vidzeme. Okay, yes. So it's a long road. Yes, about 1,296 kilometers. It's about 2 weeks. Okay. Do you ride more bicycle because of the road? Yes, and there is more tourists who ride bicycles here. Okay. And I think we have been more sportive activities here. Because of the road, yeah. Yes. Okay, that's cool. But have you thought about that? Is the place too small for you, or do you want to go somewhere bigger town? No. Or you want to stay here? Because there is not so loud, like in capital city or somewhere else. Of course. And there are more people. Who I know. I think there is a lot what we can do, young people, but a lot of them goes to capital city, to other cities, or of course out Latvia. But it's sad, but we have a lot of things to do here, I think. Yeah, you just have to do something. yes that's right. Väljas võtab võimust palavus, umbes 30 kraadi. Paula viib meid Vaidava äärde. See on väike jõgi, mis saab alguse Lätist, Murati järvest ja suubub Eesti Mustjõkke. Jätame Paulaga hüvasti ja suundume tagasi linna. Meil on plaan külastada Ape ühiskondliku keskust. Seal võisid Eesti ja Läti naised, kellel vanust üle 45, omandada pooleteise aasta jooksul nii arvuti, kulinaaria ja kondiitritoodete valmistamise, käsitöö ja isegi äri põhialuseid. Meid ootab ühingu Ape arengu tugiühing, juhatuse esinaine Laura Pope. Tad, kad pazuda šīste robežas, un Igaunijai mainījās valūtas, tad Igaunijā pārtiks pret, piemēram, pilot dārgāks, un Igauni ļoti daudz, jāsaka, gandrīz masveidā, brauc uz mūsu veikaliem. Tagad šī te projekta rezultātā ir tā, ka nav tā, ka paiet garām viens otram un konstatē, ka tas ir Igauns un tas ir kaut kāds vietais latvietis, bet tagad saka, čau, kā te diet, un tā, nu, pārspriež par dzīvi, un savstarpējās šajās te attiecībās ievies tādu pozitīvu arī, ka nav vairs tā, ka mēs tikai viens otru redzam, un konstatējam, ka esam, ja, bet ka mums jau ir tādas sirsnīgas, sadraudzīgas attiecības. Šīs te sievietes, kas nāca, viņas ir kļuvušas aktīvākas, atvērtākas sabiedrībai. Viņas ļoti labprāt piedalās gan šo te pasākumu organizēšanā, gan visur, nu, kā saka, parādās, tautās jau. Ja bija tā, ka līdz šim nu, tikai mājas darbs un lauku sievietes, kas tikai pa māju dzīvoja un iznāca no mājas tikai tad, kad no absolūti nepieciešama pēc maizītes, ja, tad tagad šī te projekta rezultātā viņas ir kļuvušas aktīvas. Viņas nāk uz koncertiem, uz teātra izrādēm un aktīvi piedalās arī šo pasākumu organizēšanā. Un tā, kas, manuprāt, bija tas būtiskākais mērķis, un mēs to viennozīmīgi esam sasnieguši, un iegūms ir milzīgs. Laura ütleb, et koolitusel osalenutest on pärast seda 15 naist taotlenud füüsilisest isikust ettevõtja staatust. Riigi maksuametist helistati ja küsiti, mis teil seal Apes toimub?
Ühte koolitusel osalejat õpetaja Alda Liepinat kohtume poe juures. Katram jau ir sava tā dzīves tā rutīna ja vajadzētas. Viens un tas pats darbs, māja, dārs varbūt, ja, kas mums te katram ir gandrīz. Bet kad ir kaut kāda iespēja sevi kaut kur pilnveidot un kaut ko iemācīties, tagad nu, liek lietā to iemācīto, ko iemācīja šiem te cilvēkiem. Viņi liek lietā. Viņi nekad neiesvērs uz dzimšanas dienu ar parastām noplūktām puķēm, ja, bet noteikti sataisīs kaut ko ļoti interesantu, kādu skaistu pušķi, ja, vai noformēs pavisam savādāk nekā iepriekš to ir darījuši. Lähme linna vaatama. Meid ootab ees hokiplats, kus mängitakse tennist. Me on tagad jääda jaavi, ma samas nii servi tagad jaavi, ta on puust pirmais punkt. Näed, teta jää. Auts. Auts? Jā, tev jātrēpa tolī laukumā. Ā, tas maza, jā. Nu, tenisa korts, tas ir kopā, jūs redzēt, tas ir hokeja laukumā uz asfalta. Jā. Nu, īsti tenisam atkriš nav piemērots, bet nu, priekš lauka apstākļiem diezgan labs. Un tad ziemā spēlē hokeju, un tas ir kopā. Ar Igauniju bija tas Eiropas projekts, kad uztaisīja šo hokeja laukumu, līdz ar to arī tenis un arī basketbolu tev spēlē klasarā. Tad jau jums arī ir mačas starp latviešiem un Igauniem arī? Nu, tenisā vēl ne, bet nu, hokeja ziemā ir. Nu, kādi rezultāti, kādi panākumi? Nu, Igauņš švakāk mazliet. Mazliet švakāk, jā? Jā, stipri, mazāk. Nu, bet tad pastāstiet arī, kā to led var dabūt šeit, jo es pieļauju domu, kad ūdens neturās te. Nu, ar sūkni. No uktes? Nē, tur ir dīķis ir. Es slidotavas un ar sūkni vakaros lej, pa nakti viņš uzsaust. Es 3-4 reizes uzlej. Vai kā darīšana? Jā, nu, jā, viss ir atkarīgs no laika apstākļiem. Tā tā taisa laukums, jā. Kāda ziema, jā. Jā. Paši hokejisti tīra laukumu, jā. Paši leja ledu, paši spēlē. Labi, mēs jau tādi, teiksim, tā palicāk salīdzinoši, bet ka labāka jaunie redz, ka, teiksim, es sēšu pie datoriem, bet kaut ko kustās un darās, tas, protams, ka labāk. Jā, iespēja tagad. Nu, jā, nu. Protams, jaunais jau kā tieši jaunieši un mazie. Tiem jau ir tieši vakaro ziemā ko darīt un nāku šeit un spēlē. Un... Nē, nu jā, nu, uz tādu laukumu, protams, pa lielu meistaru teiksim, neizaugs, ja teiksim, tā spēlē. No. Bet tas vismaz teiksim, kaut kādā ievirzē. Un ir jau arī kas no apes, kas braukā nopietnāk trenējas uz Valmēru, uz Slēkto hāli arī. Un tas, teiksim, tā kā pirmais solis uzreiz. Vestlusega liituvad ka suurte sportlaste naised ja väikeste sportlaste emad. Nad räägivad, et väljak on terve aasta hõivatud, et on vaja koostada graafik selleks, et kõik, kellel on soov sporti teha, väljakule pääseksid. Lapsed on spordist nii sisse võetud, et neil pole aega isegi pahandusi teha. Nav vairs tā, ka tu tā, kā tu dzīvo tādā lauku vidē, rajonā, nē, bet pagastā tālu prom un tā, ka tu aizbrauc kaut kur, tu nezini nekā uzvesties, nekā runāt, neko. Tagad jau tu tā, zini, tā, uz Valmieru hokeja halli, kad tu aizvās, ka jau, tu tur, jā, tur nepareiz tur to piespēli. Uzreiz jau ir tā, nu, cilvēks, nu, ar jebko viņš paceļās uz augšu. Cik tu jūs daudz esat? Mēs esam 12. 12, jā? Jā. Nu, un kā iet pa sacensībām, kādi rezultāti? Nu, vienreiz, ka spēlējām, bija pret lielajiem spēlējām. Nu, spēlējām, un mums bija trešā vieta. Un tev bruņas arī ir, jā, kaut kāds? Man, jā. Tētis nopirka dzimšanas dienā? Jā. Jā? Tad jums tie treniņi tev uz vietas var arī kaut kur braucat kādām nometnēm? Nu, mēs bijām pagājuši gadu nometnē. Veros. Nu, mums tur, mēs pa visu sporta zāli gājām Veru. Tad mēs uz to tur bijām, arī slidotavu bijām aizbraukuši. Slidot. Un tur mums arī treneris Kreklus nopirka oranžā krāsā. Kurš ir tavs mīļākais hokejists? Mans Nižovīs. Nižovīs? Jā. Un kas tu gribi būt, tad izāk liels? Es hokejists.